Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums, bet daudz viet pūš brāzmains. Dienvidu rietumu vējš un stiprākās vēja brāzma šobrīd Kurzemes rietumu piekrastē, kur vējš pastiprinājies brāzmās līdz 15-18 metriem sekundē, bet arī citviet valstī vēja brāzmas līdz 10-15 metriem sekundē. Šis rīts arī siltāks Kurzemes un Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra ir robežās no 15 līdz 18 grādiem, Kurzemes vidienē 13 grādi, Zemgalē 13, valsts austrumos Vidzemē un Latgalē šobrīd gaisa temperatūra no 11 līdz 14 grādiem. Dienas laikā, dienas pirmajā pusē vairāk nokrišņi ir gaidāmi Kurzemē, bet dienas gaitā nokrišņu zona virzīsies arī uz valsts centrālo daļu, tāpat arī galvenokārt uz Vidzemi. Latgalē diena ir gaidāma saulaināka, bet valsts lielākajā daļā saglabāsies brāzmains dienvidu rietumu vējš brāzmās līdz 10-15 metriem sekundē, bet stiprāks tas būs Kurzemes piekrastē un arī Vidzemes piekrastē līdz 19 metriem sekundē. Un dienā gaisa temperatūra Kurzemē 17-18, valsts centrālajā daļā 19-20, Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra no 18 līdz 21 grādam. Rīgā šobrīd pārsvarā skaidras debesis, nokrišņu nav, gaisa temperatūra 15 grādi, dienā tā nedaudz paaugstināsies un sasniegs 18-19 grādus. Ja dienas pirmajā pusē Rīgā vēl starp mākoņiem uzspīdēs saule, tad dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un pēcpusdienā, kā arī vakarpusē, ir gaidāms īslaicīgs lietus. Turklāt saglabāsies brāzmains dienvidrietumu vējš.